Rūc ceļamkrāni, betona maisītājs, klaudz dzelzs armatūras stieņi. Šis ir būvlaukums. Tikai atšķirība tāda, ka virs tā nepacelsies jauna moderna ēka, jo tā top pazemē. Bumbu patvērtne un vienlaikus skola. Jaunā celtne tiek veidota blakus mākslas licejām Harkivas apgabalā, kas jau ir piedzīvojis vairākus raķešu uzlidojumus un tāpēc turpināt ikdienišķu mācību procesu te vairs nav iespējams. Šī būs pazemes konstrukcija, kur sienu biezums būs 400 mm, bet pārklājuma biezums 350 mm, un tas garantēs skolānu drošību. Visa šī konstrukcija atradīsies 4 līdz 6 metru dziļumā, un tai ir jāspēj izturēt raķetes S-300 triecienu. Pazemes ēkā varēs uzturēties līdz 400 cilvēku, gan skolēni, gan mācībspēks, un tur būs klašu telpas un viss nepieciešamais gadījumam, ja pēkšņi nāktos palikt ilgāk. Šī bumbu patvērtne ir veidota tā, ka tajā bērni varēs uzturēties pat veselu mēnesi. Šodien vējā un lietū turpina strādāt celtnieki. Ēkā ir jābūt gatavā līdz vasarai, bet tikmēr bērni mācīsies attālināti. Mākslas liceja gaiteņi un klases ir tukšas, bērnu nav, taču ir viņu darbi. Skolas direktore Svetlana Vočkova rāda, kā ar īpašas telefona aplikācijas palīdzību zīmējumi kļūst teju dzīvi. Tos mazi audzēkņi ir atsūtījuši pa pastu. Šādi izveidot arī ceļojošā izstāde ar Ukrainas varoņiem, kuru vidū ir gan prezidents Zelenskis, gan bijušais britu premjers Boris Johnsons, gan Ukrainā pazīstami dziedātāji un rakstnieki. Mūsu bērni atrodas ne tikai Harkivas apgabalā, bet arī ārzemēs. Lai izveidot šādu izstādi, bērniem mums darbi bija jāatsūta pa pastu. Tie burtiski atlidoja no visām pasaules malām, visām vietiņām, kur vien viņi ir. Un šādas izstādes būtībā mūs atkal saved kopā. Vienā no lielākajām mākslas telpām redzami darbi senā Ukrainas papīra griezuma tehnikā. Arī tos no saviem audzēkņiem attālināti sagaidījis mākslas skolotājs Oleksandrs Vakulenko. Šo veikumu pirms Ziemassvētkiem vedīs uz galvaspilsētu, uz augstāko radu. Ostatnie bija vystavka v Harkive. Harkiv nezlomnij, Harkiv kvitučij. Nesen savus darbus rādījām Harkivā, izstādē ar nosaukumu Harkiva nesalaužama, Harkiva ziedoša. Bērni bija sazīmējuši tik daudz glezniņu un caur tām parādīja savu attieksmi. Ka lai arī mūsu tā saucamie brāļu okupanti mums dāvanās sūt raķetes, mēs tik un tā šajā zemē dzīvosim mūžīgi. Bet tikmēr līdzīgas pazemes mājas saviem skolēniem būvē vēl citā licejā Harkivas apgabalā. Milzīgajā būvbedrē top divstāvu nams, kurā būs viss skolēni nepieciešamais. Lifts, lai varētu nolaisties lejā ģeneratori. No augšas to pilnībā klās zāle un apstādījumi. Un to, ka šeit apakšā būs mācība iestāde, nevarēs pat nojaust. Šī ir augstākās klases patvērtne, kas varēs izturēt arī radiāciju, saka pašvaldības vadītājs. Це в зв'язку з тим, що ви бачите, що це фактично школа під землею, ну, необхідно було котлован дуже великий. Шій, ко jūs redzat, faktiski ir pazemes skola, un tāpēc tās celtniecībai vajadzēja izrakt pamatīgu bedri, izveidot kārtīgu hidroizolāciju, lai ūdens neplūst iekšā. Celtniecība izmanto daudz metāla un īpašu betonu, lai šī konstrukcija no vienas puses būtu ļoti stipra un spētu izturēt visus iespējamos triecienus, un no otras, tā kā jau faktiski esam ziemā, precīzi atbilstu visām tehniskajām prasībām. Būvi, kas izmaksājusi 2 miljonus eiro, arī cer pabeigt līdz vasarai. Mēs duže cimu radi, duže čekājumu.
Mēs ļoti gaidām, kad viss būs gatavs, jo faktiski jau 4. Gadu mācības notiek attālināti, jo pirms tam bija arī Covid. Bērni ilgojas pēc sociālās dzīves, un tad, kad mums būs šī pazemes skola, es domāju, daudz kas atrisināsies. Mēs esam tādā reģionā, ko ļoti bieži apšauda. Pagājušais gads bija ārkārtīgi smags. Mums nebija ne sakaru, ne elektrības, ne gaismas, ne siltuma. Bija ļoti, ļoti smagi. Un, protams, bērni iekavēja mācības. Ziniet, karš ir tāda lieta, kas ārkārtīgi noder pāri gan pieaugušajiem, gan bērniem. Tad, kad karš būs beidzies, direktore saka, gan jau arī pazemes skolai atradīs citu pielietojumu. Bet tagad svarīgākais ir tikt pāri šim laikam. Nedod Dievs, kaut jums nekad nekas tāds nebūtu jāpiedzīvo. Ina Strazdiņa, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Harkivas, Ukrainā.